Balsojums par darba kārtību iekšā priekšlikumos. Te būtu lūgums iekļaut darba kārtībā par finansiālu atbalstu biedrībai sēdu lūgums projektu pieteikumu. Lūgums tad arī izteikt visiem viedokli šobrīd un tad kopumā par darba kārtību pēc tam nobalstu. Mēs skatām šo priekšlikumu. Lūgums atbalstu. Jā, mums ir ierakstā laika. Šodien izglītības, kultūras un sporta jautājuma komitejas 11. Maija sēde. Ir visi nobalsojuši par to priekšlikumu, jo es vienkārši neredzu šī projekta. Tas ir Aigar, pārējā gan tevi, tad... Jā, darba kārtība, pirmais jautājums ir par priekšlikumu. Ir jā. Tāpēc slēdzam balsojumu. Tā, 9 par līdz ar to iekļaujam darba kārtībā. Un tad nākamais uzdevums mums ir nobalsot par visu darba kārtību. Lūgums, protams, atbalstīt. Tā, visi klātas ar šeit, slēdzam balsojumu 9 pat. Mēs ar to varam doties pie pirmā darba kārtības jautājuma par nolikumu aizbrauks no domas apbalvojuma komisijas nolikums apstiprinātības ziņotājs mums. Līgita Kronentāla. Jā. Tātad ir aizkraukas nomata domes apbalvojuma komisija 2022. gada 15. decembrī tika apstiprināta apbalvojuma dibināšanas un piešķiršanas nolikums, kurš noteica, ka ir jābūt šādai te apbalvojuma komisijai, un lai komisija varētu eksistēt nepieciešams nolikums. Pēc ir izstrādāts, Mums kolēģi kādi jautājumi priekšlikumi? Jā, priekšlikumi. Ja nav, tad aicinu atbalstīt šādā redakcijā un virzīt tālākām darbībām uz domas sēdi šo nolikumu. Klātesošie mums nobalsojuši, līdz ar to slēdz balsojumu 9 par. Mēs esam veiksmīgi izskatījuši. Un dodamies pie otrā darba kārtības jautājuma, kas ir kā papildinājums šam par aizkauts novada domas apbalvošanas komisijas apstiprināšanu. Ziņo mums atkārtot Līgita. Jā. Tātad ir komisija, pavisam 7 cilvēku sastāvā jābūt. Tātad ir Leonis Līdums, Dainis Līdris, Andris Zālīgis, Edija Vecterāga, Sarnīti Kļaviņa, un ir ienācis priekšlikums Antas Tēvārnas vietā Antos Trausu. Un vēl jums vajadzētu izvēlēt 7. Tūkstu. Kā komisijas priekšlikums, kā komitejas, kā pietāvās. Nu, kāds ļoti vēlas, nu, vai arī mazliet. Aigaram vai Ingars varbūt? Aigars vēlas. Kāds? Pēc gada es izrādīju tādu. Pēc gada. Es pārveicināts par sevi, bet skatoties uz tiem pārstāvētēm, protams, tur jābūt ir kādam sporta pārstāvi. Tā kā, atzīmēdot, kas mums sporta, kura tos novadā, tas arī varētu būt noņemt toms. Jā. Jo mēs tā kā kultūras jomu iekļāvām. Par sportu, man liekas, tas klupšanas akmens bija tas, ka gan Dāvis, gan Valdis jau ir. Sporta. Jā, tā. Kā metodikas? Nē, nu
bez sporta pārstāja vajag iekšā savā draugā. Tā jau mēs to sportu atbežojām visu laiku. Ja? Tad, vēl, tāpēc ir tu vēl brīvās. Kā mēs atbežojām sportu? Tāpēc, ka naudu neiedevāt sportam. Vairāk kā kultūrē iedevāt, vairāk sportam neiedevāt. Kāds būtu reālais kandidāts, ko mēs varētu kā septīto vizītu šajā? A kā būtu jāmērās? Lūdzu, tīri teorētiski, viņi ir novada sporta centra metodiķi. Nu, viņi vismaz strādā un kadri ir vairāk vai mazāk, viņi zina. No tā lietu. Kāpēc nevar būt Valdis? Valdis jau ir sporta komisijas vadītājs. Un? Bet kāpēc viņš nevar? Nu jā, vai tu ir būtu kāds? Viņš jau nebūs vadītājs. Tas jau. Te jau droši vien, kad pieminēti arī kaut kādu komisiju, komiteju vadītāju, tad droši vien. Jā, vietnieki un priekšnieki. Jā, tieši. Tad vidzam Valdi padomu kā septīto komisijas locekli. Ja tās priekšlikums ir vienīgais, šobrīd izskatās, ka reālais. Priekšlikums būtu Valdi padomu, aizstāvot Valdi sporta centra vadītāju kā septīto komisijas locekli apbalvošanas komisijai. Tad paturot galvā, kad Antas Steivānas vietā mums Anita Strauska kā sestais loceklis un septītais, tad Valdis padoms lūgums atbalstīt šo. No 12 000 ir piešķirtie 6127 eiro.
Tā kā pusē pāri jau mēs tam noteikti iztērējuši, un ja mēs šodien atbalstam visus projektus iesniegtos, ko cilvēki ir snieguši, tad faktiski mēs šodien arī noslēdzam visu, visu šī gada budžetu, esam būsim iztērējuši. Pieprasītā summa ir 5,5 tūkstoši, tādēļ ļoti uzmanīgi skatāmies šos projektus, vērtējam atbalstu, skatāmies tā jēgu un sākam arī šodien. Ieši iedvesmo viedri, tā ir biedrība, viņi lūdz 800, informatīvā stenda un atklūts vietas izveidē iešos, tātad cekopjot un pozicionējot turismam Bulēnu pilskalnu. Šo pilskalnu uzkopjot, izvietojot atklūts vietas, atklūta murnas informatīvo stendu, un faktiski, nu, domāju, tā ir tāda laba un atbalstām lieta. Tāmē, kā jūs redzat, ir pozicijas. Diviem parku stoliem, atkritumu murnai, informatīvam stendam, un paši viņi, ja prasta domē 800, tad viņi paši iegulda šos 50 eiro atklāšanas pastāvumus, kur cerams arī mums aicinās un būs viens jauns turis nobīgts. Es pieņemu, ka šīs summas ir, ir adekvātas, un šis projekta pieteikums, manuprāt, ir atbalstāms. Kā jūs man personīgi laikam no iepriekšējiem gadu pieredzes griežās visas tie manas prasījumi konkrēti materiālo objektu izveidē. Tas ir līdzdalības budžeta jautājums. Tas ir, nu, tas ir, saprot, tas nav process, kurā kāda iedzīvotāja grupa kaut ko saņem, bet es tikai to izsaku kā teorizskaļi, ka kādreiz tas būtu jāmaina. Praktiskas lietas par šīm naudām nevajadzētu dalīt. Tas nav tas. Lai gan, te ir ļoti, ļoti stiepjams un jūtīgi šis jautājums, jo šī būs publiskā pieejamība, šī būs, šeit šie pastāvi, kādi arī varēs notikt, ja vieta tiks nedaudz sakārtot. Tā ir pašnotības? Nē, tā ir piedarības. Nē, pašnotības teritorijas. Vienkārši, ja tas tiek uzlikts pašvaldības teritorijā, tas tikpat labi pašvaldība to reizē. Bet jūs atcerieties, kā mēs pat to cīnījāmies? Es droši vien jums teikā. Es pati atceros arī pirmsākumos, ka man, nu, vecāka aizkrauk, lai tik dibināt mums arī bija uzņēmība, apņēmība par kādas pirmskola izglītības iestādē, ko tur uzlikot. Tā bija tieši komentāts, ja tas pašvaldības atbildība veiktu, nevis biedrības. Nē, bet tas viss sakārtosies, ka piekrītu, ka teiksim, tādām materiālām lietām nevajadzēs šo naudu lietot, bet šeit ir cits, šis ir tā kā bāze atkal jaunām aktivitātēm, viņi tā kā ir jā, ja tur jautājumi var... Tikai starts tāds. Nē, nu jā. Kopumā par šo te, nu teiksim, biedrību atbalstu iedzīvotā iniciatīvā pēdējās dienas arī kultūras pārvaldes vadītāji sanāca padiskatēt un ir sajūta, ka varbūt mums nākamo gadu ir nedaudz jāuzlabo šis te nolikums tādā aspektā, ka varbūt arī kaut kāda administrīvā daļa nedaudz vairāk jānodot kultūras pārvaldei tādā ziņā, ka arī te jūs nākamajos, nu teiksim, finansējuma pieteikumos redzēsiet, ka nu, ir kaut kādas pozīcijas, kuras, nu, prasītos, lai viņas ir precīzākas, tas apraksts ir detalizētāks, tā pieteikuma forma būtu jāuzlabo. Bet mēs varētu arī uz nākamo gadu varbūt virzīt izmaiņu šajā te nolikumā. Tur ir kaut kādas pozīcijas, kur kāds par to izlaiš, kāds par knapu teikumu uzrakstu, kur prasās tāds lielāks apraksts. Prasītos arī varbūt šīs te lietas nodefinēt, ka tas nav kaut kādai materiālu iegādē, bet vairāk tas ir tāds, nezinu, pasākumiem un sabiedrības. Te parādās, piemēram, momentiņš, teiksim, nu es to redzu kā, es redzu to, ka mēs veicinām, teiksim, ka sabiedrība paši organizējas vai tā biedrība ir šīs grupas, jā, un viņas uzrīko kaut ko. Nu, teiksim, iesaistās, jā, sabiedriskajos procesos, bet tajā pašā laikā var tas ir iespējams pilnīgi bez materiāla iegādes. Un tad atkal te ir jāizvērtē, un varbūt te tā mūsu līdzdalība būtu, ka mums ir kāds cilvēks, kas apskata, un kā viņi organizē, un varbūt optimizē vai kaut kādā veidā apskatās, varbūt nevajag to, varbūt mēs no pašvaldības varam kaut ko sagādāt, un tā tālāk.
Jo, nu, tīri pašklūsumā atstāt, jā, skaidrs, tie līdzekļu izlietojums viņš jau netiek monitorēts, piekrīt. Un tad varbūt mēs varam vairāk palaikt ar to nav, kas mums ir. Jā, jā. Atskaita jau būs. Agrāk bija mums precīzi ierakstīts pasākumu organizēšanai un pasākumu organizatoriskiem izdevumiem. Nu, ja tur vajag kaut ko, tur, nu, kaut ko, jā, tā. Bet nevis gatavo objektu, ko ierok. Jā, es saprotu, ka Ilze ir komentārs. Tas komentārs, no šķiet, ka nākotnē vajadzētu domāt par to, ka šis ir konkurs, nevis vienkārši. Arī tas. Un ir konkrēts termiņš, līdz kuram viss iesniedz, un mēs paņemam šīs labākās idejas, un tad nebūtu šīs situācijas, kad šobrīd mums nav tāda kritērija, nav tāda, nu, tāda dalījumā, nu, ir tikai par tie mērķi, kā viņš atbilst, kā neatbilst, bet nav konkursa idejas, tad tātad iesniedz visi, kas vēlas, un tad mēs paņemam tos labākos, par kuriem līdzekļiem esam atvēlējuši. Bet tādā gadījumā, tad būtu jānotiek gada sākumā. Jā, protams. Tā kalendārs ļoti traucēs. Mums vienu brīdi bija arī konkurs, jā, un mēs iesākām kaut kur martā vai kād, un tad tie pasākumi, kas janvāri, februāri, viņi izskrīt ārā, un tas atā. Nē, nu mēs savatām arī to, ka bieži vien kaut kādas lietas rodas pēc. Kāda laikā, un tu nevar tā mazā biedrība iet, jo tā grupa nezinu iepriekšā gada oktobrī, kas notiks nākamā gada decembrī, jā. Nu, šī profinals nav kā pašvaldībai, bet es par šo projektiņu aizstāvībai gribētu teikt, pirmkārt, tā ir biedrība, kas nāk kopā, kas ir stabila organizācija, otrkārt, šis ir ilgtermiņa projekts līdz ar to, ka viņi sakot šo svarīgo vietu. Un tā ir iespēja pagastāt. Viņš arī valdā sagatavots, tāpēc priekšu būt atbalstīt šo mēģinšu ierastu projektu. Man tā kā Andri viedoklis tādā. Bet es Ilzē piekrītu, tāpēc, ka patiesībā, Anita atbildot to, ka jā, nezinu, biedrības arī viņām ir kopsapultas un mēs plānojam kāda plānu to darīt. Man nav tā, ka es pēkšņi izdomāšu, man nav ko darīt, nu, uzrīkošu tevi to ko. Tā kā tas varētu, nu, motivēt tā strateģiski un plānveidu darboties arī biedrības. Nu, vismaz es pēc tās biedrības pieredzes spriežot, nu, mēs plānojam gadu. Biedrība, jā, bet iedzīvotāji grupas tā nebeidz. Bet šī biedrība, katrā vietumā es atdēšanu, jā. Mēs tagad esam procesā uz iedzīvotāju līdzdalības budžetu. Mums tā kā ielikt viņi jau ir, bet vēl ir tā īsta. Varbūt ir jāizdala. Es atvainos tikai viens komentārs. Varbūt mums nākotnē jāskatās tad biedrības, lai tad plāno. Jā, šiet šo naudiņu un iedzīvotāju uz līdzdalību budžetu. Tas jau mums sakārtos. Jā, jā. Esam uz pareizā. Jā, jā. Tad vienmēr šobrīd ir maz haoss. Nu, haoss ir, jā. Bet tas ir kolēģi, balsojam lūdzu. Priekšlikums tad ir apstiprināts. Un visi tālāk ir šie iedvesmo projektu ieteikumi. Tā, slēdam balsojumu, klātsošie nobalsojuši 9 par. Līdz ar to virzam tālāk uz domu un dodamies pie nākamā jautājuma par finansiālu atbalstu un neredzes iedzīvotāju grupas aktīvās vingrotājas projektu pieteikumam. Ziņo mums atkal Anita Ostrovska. Nu, šis projektu pieteikums ir ļoti dīvains priekš tā no finansējuma pieprasījuma ziņā, kad tas, cik iesaistīt cilvēkus, gan to tā ietekmi uz sabiedrību, ir viena pozīcija, tad saucās projekts aktīvās vingrotājas neretā. Tā ir iedzīvotāja grupa, kā jau stācija, un tātad vēlas nodarboties ar jogas vingrinājumiem. Pastāvumu apmeklēs 10-12 cilvēki, un jūs tā mēs redzējām, ka tātad divu vienību skaits ir divas nodarbības, katra maksā 300 eiro un kopējā summa tiek prasīt tik, cik jau maksimāli var piešķirt 600 eiro. Es šajā projektā neredzu. Mēs ar Antu arī runājām, kad šīs varbūt var atbalstīt daļēju vēlmi aktivizēt cilvēkus, sievietes vecumā no 30 līdz 60 gadiem aktīvu dzīves veidu popularizējot un vingrojot. Tas nav sabiedriski nozīmīgs projekts. Un tur ļoti no senioriem? Nē, 30-60 gadiem. Jā. Labākajā vecumā. Jā.
Tas atāds mums, lai ir varbūt ir kaut kas šobrīd, ir kāds, nu nevar, tas daigi. Jā. Ja varbūt notiek, ir kāds joks nodarbības, vai šobrīd vienkārši tā ir esoša, nu, kā... Tā ir mums tā. Dumu biedru grupa, un ne nezinās, ja. Minēts ir arī, ka tiks tīkādāts inventārs, nav skaidrs kāds inventārs, vienkārši kā joks nodarbības. Es aicinātu vai atlikt un pārstrādāt šo projektu, jo pateikts īsti tur nav kas. Tā, lai varētu varbūt valstot. Arī šobrīd cilvēku iedzīvotāju, nu iesaistīto cilvēku skaita ziņā, viņš nav. Tur ir divi priekšlikumi neatbalstīt finansējumu piešķiršanu jau projektu aktivitātes un iesaistītās mērķis auditorijas apjoms neatbilst nolikumu 16.1 punktam, tad ir variants atbalstīt daļai, piešķirot 300 eiro. Pamatojoties uz to, ka dalībnieku skaits ir neliels, nu, un trešais variants ir tad atbalstīt pilnībā. Kā kolēģi skatās uz šo? Nu, es varētu teikt, ka nu, neredzis puses kā cilvēks teikšu tā, ka es aicinātu šiem cilvēkiem nedaudz vairāk darbu pielikt pie šī priekšlikuma, vairāk izstrādāt viņu tiešām ielikt savas domas ar tādu labu pamatojumu, jo es zinu, ka šie cilvēki to var izdarīt. Tad es aicinātu viņu pilnībā atlikt un lai sazinās tālāk jau kultūras pārvaldu un jau paziņo un paskaidro, lai cilvēki tiešām pārstrādā un iesniedz atkārtot. Varbūt arī piestrādā, jā. Tā, lai, nu, teiksim, publicis tāds, lai tas pasākums ir tiešām tā mērķis. Jā, arī sabiedrības iesaistīt, kas, nu, kā tas viss daudz plašākais sabiedrībai ir jāatver iespējas, mēs 10 cilvēki. Darbas paiet. Aizveru A mums, zinu, ka pļaviņās arī kaut kas vingro, viņi vispār pēc maksas vingro. Tas ir tas projekts. Tas ir tas projekts. Tā nav tāda projekta bijis jau vēl. Vai sagārtot, vai viņi nav iestājuši? Tas ir uzsākais projekts. Seši dienā. Turpinās viņu nevajag no jaunu. Es nemāju. Tā nevajag, jā. Tas ir divas nozarbības, vai pļaviņās aizbrās parādi kā jaunu. Seši jaunu. Es tikā divācīs. Tur baudās divas nodarbības. Divas nodarbības. Jā, pa trīs. Divas nodarbības. Jā, no. Nu, uzbrot, arī mēs šādā versijā viņi tālāk mūlēs. Jā. Ko mēs daram? Vai ko mēs lēmumā liekam? Lēmumā tad varbūt liekam tā, ka jā, deputāti nosoja jā. Un tā kā lūdzam kultūras pārvaldei sazināties ar iesniedzēju un pārstrādāt un pilnveidot to pieteikumu. Varbūt tu tomēr var sazināties par projektu vārdnātniekiem šajā vēstības veicināšanas projektā, varbūt viņi var atrast. Tieši tā, pamatkojēm. Kurā gadījumā šajā brīdī mēs nevirsim tālāk šo lēmu? Ja kaut var noteikt, tad mēs tālāk atrast. Var, varbūt tās definējumies, es noraizīju, bet atliekam to jautāju izskatīšanu uz līdz brīdim, līdz tiek sagatavots atbilstoši. Precizēšu. Atbilstoši nolisumā. Jā, bet komitējā. Šobrīd komitējā mums šeit jāgādāja. Pretjā mums. Attiecīgi jā, ja noraidam un atliekam pārstrādēt, tad aicinājums. Nē, mums tieši ko. Projektu pieteikumu. Tad, lai mēs tā izdarīt, kas jābalso prezidents, jo mums ir bijis tā, ka mēs lēmumā mainām tekstus, un tad jābalso to ar parīstu, kad neapsakst. Tad pretēt. Jā, atdodam pārstrādēt, tad pret šajā gadījumā. Klāts uz šī visu nobalsošu, līdz ar to slēdzam balsojumu. 9 pret, līdz ar to, kā jau runāts, nevirzam tālāk uz domas sēdi un lūdzam kultūras pārvaldē sazināties ar iesniedzēju precizēt lietas, un ja ir iespēja, tad meklēt vārdienas sēdi. Jā, tad dodamies pie 5. Darbkārtības jautājuma par finansiālu atbalstu iedzīvotāju grupas Ērberģes mūžas turismu organizatora projekta pieteikumam. Lūdzu, Anita? Jā, tā. Tad ir saņemts projekta pieteikums. Arī no iedzīvotāju grupas, kuras ir nosaukts kā Ērberģes mūžas turismu organizatori. Iesniedzēja Silvija Brisovska un pasākums atpūtas vietas iekārtošanas talka Ērberģes mūžas teritorijā. Un šeit ir tāda duāla sajūta. Projekts ir pieteikumi iesniedz pašvaldības turismu organizators. Un šis mērķis patiesības sakot saistīts ir viņa darba joma.
šajā pieteikumā nav paredzēta arī vismaz tie cilvēki, kas ir tā iedzīvotāja grupa šeit sniegt, tā kā konkrēti viens cilvēks pašvaldības darbinieks. Respektīvi nav tie trīs. Jā, nu, iespējams viņi ir, bet viņi nekur netiek minēti. Nu, lūk, un finansējuma uzdevums pēc nolikuma ir sekmēt nevalstiskā sektora līdzīgā aktivitāti. Bet, nu jā, šeit vai cits cilvēks iesniegt? Nav īsti korekti visi. Cits personu vai iesniegt? Nu, arī, jā, tā iedzīvotāja grupa, kas vēlētos sadarboties ar pašvaldību un veidot tās tautas, bet šajā gadījumā ir līdzīga situācija, vai nu ir jādomā citā veidā, kā to tautu tiešām iedzīvotāja grupa, kas nav sildības obstāt pašvaldības turismu. Jā, un šeit ir arī tas inventārs, tad koka galds, soli, dārza nojumi, kas būtībā būtu, nu, tā kā, es ticamāk pašvaldībē, jābūt inventāram, ko var izmantot, nu, tad turismā ir kā tāda, es pareizu smatrāšu. Kolēģi, jūsu priekšlikumi, domas, ieteikumi? Nu, šī, par šo situāciju, varbūt jums ir kādi ieteikumi, nu, kā mēs to tad risinām? Līdzīgā interesē jautājumā. Slēdzot piekrist tam, ka līdzīgā iepriekšējā. Iepriekš taču bija arī, bet nebija tauka. Bija tauka, bija šī tauka, tā vienkārši vērķi runāja. Taču bija mēs vienu atbalstījām ar kaut kādu pagājušu. Jā. Jā, kolēģi, bet jums ir arī smēķis pārkūt pagājušu. Tādu tā kā tējas namiņu ar tā kā info centru tādu. Kā veicās tiesmēs? Nu, tur viss procesā, tur izmēcām ārā, tur metodu izlauz ārā, neiksmīgi izlauz ārā. Tur bija sekundies sacietēs metru, pusotru metru biezumā tādu. Tur viss izlauz, tas pagaidām neiksmīgi, pagaidām tur parādīja, ka kungs sola, ko tu sameklēt naudu logiem, un tāpēc tur vairāk tos etapos to mēģināt darīt, gatavu, jo īstenībā, nu, lai viņi dabūtis pagatavot, tur tie ir pats netūkstoši. Jā, tur tās grasītā tur ir 6 stundi. Tas ir privāts? Nē, nu, kas privāts? Tā ir? Jā, par to tēķi. Par to, par bijušo muižas smēdes ēka tāda atsiešķa, tur tā viņa īstenībā, un tāpēc tas ir pagaisā karājās. Es tā nevaru pateikt, kadrā ziņā viņa karājās, būtu prāt pagaisā. Jo mums jau tur viena kafēnīca ir nedaudz arī stilti pašam. Jā, tur mums pat viens pasaules. Jā. Dubuls neprīst. Kolēģi, tad priekšlikums rīkoties kā iepriekšējā gadījumā šobrīd noreidīt un lūgt kultūras pārvaldēji precizēt lietas un prasīt. Lūgums tad balsot precizēt rīkoties tieši tāpat kā iepriekšējā jautājumā. Aivar un Gati, jūsu vienokli. Studijā lūdzu. Paldies, slēdzam balsojumu. 8-1 atturās, līdz ar to tālākai virzībai šo pieteikumu mēs nevirzam un dodamies pie nākamā jautājuma. Aizkrauts novada domē izskatīts iedzīvotāju grupas, tātad Mansalvas pagasta pensionāru padomes projektu pieteikums. Finansiālam atbalstam par 600 eiro un viņi vēlas tāpēc sekmēt savu aktivitāti un doties ekskursijā. Tā mēs prasītā summa ir 600 eiro, vairāk tas nav paskaidrots, bet transporta pakalpojumi, tātad, nu, tātad viņi acīm redzot vēl šo summu izmantot, pēc tam rēķinot, cik tā notiks. Bet nu, tā ir viņu... Tā ir viņa dzīves aktivizēšana, ir pievienot saraksts ar 11 senioriem. Viņi plāno, ka apmēram 30 seniori dosies šajā ekskursijā pieredzes apmaiņā. Un tātad tas ir viņu lūgums, kā no iedzīvotāju grupas piešķirt finansējums, bet šim ir apmēram. Bet viņiem mums jānodrīkinās ar dokumentiem? Protams. Viņiem tas jāpēc? Jā. Droši vien, kad savu lūgums pārvaldu arī, tas tiks. Nē, viņi vienkārši, ja viņi kaut ko vīks, vai? Jā, tātad šobrīd mēs tev jau papildinājām līgumu. Līgums ir, viņiem ir kurādījumā jānospārt līgums, ka viņi šo visu organizētu. Tur arī ir ierakstīts, ka tikai apmakstīja veiktas priekšu
pavadzīmēm vai rēķiniem, un attiecīgi viņiem jāraksta arī būs klāt, un mums šeit paskaidrojām būtu viņu kā. Protams. Bet nu pats princips, vai mēs atbalstām, ka ir senioru ir daudz, mazāvēs pieņem. Būs arī vēl viens līdzīgā. Jā, jā, mēs varam piedaļ. Tu jau ir precedents. Jā. Tā mēs nerunājām šādas senioru ekskursijas pie budžeta sastādīšanas, mēs neliekam pie kultūras centru pasākumu plānā. Tu vienā. Mēs laikam pat izņēmām šogad vēl to nedarām, jā. Mēs tā kā uz projektu. Tieši tā arī. Tad jautājums ir, ko darām ar šo projektu pieteikumu? Jā, vai atbalstam pilnā apmērā, vai teiksim, daļēji? Labi. Kā savam, protams, šodienas transporta nav nekāda. Tur gan arī prasītos varbūt pēc daudz. Jā, nu, tur ir jāsauc. Mēs redzam pēc šiem projektu pieteikumiem, ka mums jāsauc kopā kā minimums biedrības un pārnā šīs lietas. Nu mums arī jā, seminārā, jā. Projekta pieteikuma nolikumā mums būt arī vajadzētu tomēr iekļaut kaut kāds administratīvais process, pirms uz komiteju atnāk tie pieteikumi, tiek īstenots, vai tā ir kultūras pārvalde vai kāds cits, kas pieprasa kaut kādu papildus informāciju un jau, nu, teiksim, tiešām atbalstāmus projekta pieteikumus. Piemēram, tie varētu būt tādi obligātie nosacījumi, kritēriji. Nu, piemēram, ietekmē uz vietējo kopienu vai vēl kaut kas tāds. Mums prasās, ka viņi dar tādi sagatavotāk un izsmaļošāk, vismaz mācīt, kā pārējām kolēģiem. Es arī esmu nonācis pie šīs secinājumas, tas ir jāvērt. Labi. Nākamgad varbūt būs kā 20. Ir tam tādu atgriezinsku saikni, to, kas ir īstenot pilni, kā nelielu aprakstu, lai mēs zinām, vai nav bija. Lai papriecājāmies, mēs esam ielēdzis. Jo atskaidri, ja iesniedz biedrības, viņi iesniedz pašvaldību, mēs vien pat nemicam, jā. Tas ir mūsu piedāvājumā iztrūcis šie kritērija, jā, nu tas ir mums, tā ir mūsu atbildība, tas mums nākotnē ir jātiksim. Cilvēki vienkārši izmanto šīs iespējas un labi, ka izmanto iesaistīt. Ir jau vēl viena lieta ar iedzīvotāju grupām, teiksim, būs aktīvākās iedzīvotāju grupas un pat rīniekam viņa var viens pagasts izsmelt visu. Un cits vēl nav paspējis aptvert. Tādā jābūt limitam. Zagrāk bija viens vai divi gadā no vienas biedrības. Tā bija biedrība, bet tā iedzīvotāja grupas var tā pīkstēties. Mēs jau to pieredzam. Biedrība var savus dažus iedzīvotājus kā grupies. Tā, labi, jā. Šo balsojumu. Atbalstāt? Tad izskatās, ka mēģinam atbalstīt šo te pieteikumu. Katrā ziņā kolēģi lūdzu izsakiet viedokli, balsojot. Tā, klātsoši ir nobalsojuši, līdz ar to slēdzam balsojumu. 8-1 atturās. Līdz ar to balsu pietiek, lai virzītu tālāk uz domi. Un dodamies tad pie 7. Jautājumu par finansiālu atbalstu pļaviņu iedzīvotāju grupas projektu pieteikumu. Tā, tātad Novada domē saņemts pļaviņu iedzīvotāju grupas projektu pieteikums. Finansiālu atbalstam kopā 670 eiro, nu jā, teiksim, 600 ir kriesti. Un pieteikumā minēts, ka projekta mērķis ir tēva lomas aktualizēšana un nozīmes popularizēšana. Projektā paredzēta aktivitāte ir tēva dienas pasākums pļaviņu pirmskolas izglītības iestādē Ļumītis. Un te atkal mēs nonākam tādā jāmaslīt, ka tāmē jūs redzat, tiek prasītas lielformātas spēles dažādas, un tā ir pašvaldības iestāde, un pašvaldības iestādes viena grupiņa, kuras ietvaros notiks, tas nebūs sabiedrība atvērts, tas ir pirmskolas izglītības iestādes ietvaros. Budžeta palielināšana. Jā, tas ir tāds ētiskas dabas jautājums. Jā. Jā, lai šo rešīs, jo pašvaldība mūkstāšo nav. Jā, lai iedzīvotāju grupu pļaviņās visiem tādīgi dienā uzorganizēšu lielu spēju izmantošanu.
Jā, tas viens no priekšlikumiem, ja mēs atbalstam šo pieteikumu, arī būtu tāds, ka tas pasākums tiek organizēts kā atvērts vienam iedzīvotājiem, bet visi konkrētās izglītības iestādes. Visi teika pie Ja tas virziens ir pareizs, ritīgi, tikai tas, ka šauri iedzīvotāju grupu tiek. Ja mēs to varam tieši tā ar nosīm, ka tas nu, tiek virzīts. Sagāvīgi. Tiek virzīts kā publisks pasākums, nu, šīs spēles tiek iegultas, kuras var izmantot ne tikai pašvaldības bērnu dārdz ietveros, bet arī dažādos kultūras pasākumu ietveros, bet tās ir... Bet tad jāmazgā rokas, jau tad tur slimības. Bet kam viņas arī, kam šī iedzīvotāja? Kultūras centra kā tas ir tīri juridiski, nu iedzīvotāja to kā iepskopēt? Kurā gadījumā tās darīšanā līgumā rakstīts, ka visi rēķini, kas nozaņēti, ja maksātājs ir aizskauts novi pašvaldību līdz ar to, visas materiālās vērtības, kas ir nu, tādas paliekošas, paliek pašvaldību. Nav runa par to, ka viņas aiziet kādu nu, privātu kā. To vispār nevar būt Kas par viņām viņam atradīt tālāk? Jā, protams. Bet principā tā doma ir sākumā, ka visi šie reģionsiets ar klubus pārvalkē, jūs ir būs, jūs ir tālāk nebūsies. Atpēc, tas būs kā īmērkās. Nu, tas ir tāds ļoti sarežģīts. Tad esam atkal pie diviem variantiem, vai man neatbalstīt, pamatojoties uz, tur ir pieminētas, uz arī divi punkti pamatojoties, uz kuriem neatbalstīt, vai atbalstīt ar nosacījumu, ka pasākums tiek rīkots kā publiski pieejams. Bet tad tas... Bet šobrīd, kāpēc liekas, ka ir šaurs pasākums, ir bērni jubīgas, viņam ir arī filiālis īļuks vēl, un tur cik tad bērni mums ir jubīgas? Tur esmu viena grupiņa. Nē, tur ir bērni jubīgas, lasam pietiek. Nē, es domāju, ka ir jāatbalst un arī jāprecizē šī informācija, jo, nu... Ja tas ir viens labs pasākums. Bērnās, ir 80 tēru. Šis ir vispareizākais vietas, viņš iesaist, saprot sabiedrību. Nē, jau, ja mēs nebūtu sašķēluši bērnās, jā, viņi aizstāju būtu arī tur varētu bēzīt no pievākārtas. Nē, jautājums ir kādreiz bija par to runa vai pašvaldība dod vēlreiz pašvaldības iestādēji pērk. Jā, budžeta papildināšana. Jā, tā kā budžeta papildināšana. Ir piešķirta budžeta nauda, un šis nav tā kā papildus budžeta. Nu, ja priekšējos pieteikumos mums nebija tāda praksē. Nē. Bet jautājums, kas ir pieteicējis? Vai tas ir vecāks? Jā. Vai jau, nu, bet vecāks nav iestādes pārstāvs. Viņš noteikti ir saskaņojis ar iestādi. Tām nav nozīme, bet tā ir vecāka grupa, tā kā pensionāra grupa, kura tik, ko mēs iedarām, nav. Ja tā ņem. Labās viņas iestādes lietas, kas papildu. Par to iet. Tev dienā tur nevajag spēles orķestīt. Ja tu vajag lekciju par alimentu maksāšanu, jo es jau ļoti daudz Latvijas nemaksāju. Nē, bet šeit atkal mēs atvaramies par to, ka nav tāda padoma devēja, ja, kas viņas komiģēja, ko var un ko nevar. Tā dienas dibinātāja maiskroplē, ja tā drīkst teikt, ja, šo tradīciju šobrīd ir pārņēmis kultūras centrs. Tad kā mēs darījām, mēs kā biedrība vecāka aizkroplē aizsākām šo tradīciju, bērngārzā vienā grupiņā neprasot neko, vienkārši sarīkojam svētus. Pēc tam jau aizgāja mazo projektu konkursu, kur mums bija pakalpojumu līgumi. Tad atbrauc, piemēram, tur kreidzbaigs ar dažādiem riteņiem interesantiem un iespēju iedzīvotājiem izmēģināt izbraukt. Ja? Tad mēs nepirkām materiālas lietas, bet piedāvājām dažādas aktivitātes. Un pilsētas iedzīvotāji varēja piedāvāt, vai tika rīkots velo brauciens. Ja? Tad atkal... Tas, kas varbūt bija, tā bija balviņa, nu, kaut kāda konfekta vai kaut kas tāds, ja, bet ne materiālas lietas. Bet to varbūt tiešām piekrīt, ka šobrīd tas izklausās pēc iestādes nu, inventāra papildināšanas. Ir iestādes, kuras organizē atbalsta biedrības, nu, tādā veidā, ja, bet šis īsti laikam nav tas pareizais. Tā ir ļoti labi, ka vecāki ir aktīvi un grib darīt, bet vai tas ir tas pareizais ceļš, kā manuprāt, ne? Mums vajag stingu nolikumu, lai nebūtu ļoti labi. Bet šobrīd viņš mums nav stingis, jau mēs īsti neredzu pārkārši. Tā, mums nebija pieredze ar iedzīvotāju grupām, mums nebija tāds. Mēs tagad redzam, cik ļoti
atšķirības vispār ir atšķirīgi uzstādījumi parādās. Tas ir viss tāds nevienas. Niansēm es piekrītu, vienkārši man kaut kā bailes ir tāds labs virziens, tur kā viņās paņems līdzīgi kā tā aizstrauta, kas ir ļoti izdevies pasākums, es par piedalījies, fantastiski. Un ka mēs saknē neatcētam to līdzdalību, saprotiet, tā vienkārši noraidot, jā? Jā. Nu, tur jābūt ļoti uzmanīgam. Es domāju, vajadzētu atbalstīt ar precizējumiem un tad tālāk izvērtēt visu pārējo projektu. Šī galda. Jā, bet tā galīgi noraidīt nevajadzētu. Vajadzētu šīs nienas juridiskās precizēt, vai tas iet cauri vai neiet. Mums ir lielformāta spēles sporta centrā, kuras viņi labprāt dalās, un, ja, piemēram, jumīgs teikt, mums vajag tādu dienai lielformāta spēles, es domāju, nav nekāda problēma viņas aizvest un... No, lietvaros, jā. Nu, tā kā varētu atrisināt, lai nenocirstu saknē, bet varbūt tiešām to finansējumu beidzināt šī gadījumā. Nu, katrā gadījumā te ir jāpārstrādā, ja ir jāmērst koncept, tad pieteikums ir jāpārstrādā rēķinu septembrī, tā kā tur vēl var paspēt. A, ko viņiem te pārstrādā? Nu, ja tad nav spēļu pirkšana, bet ir kaut kas cits. Kaut kāda pakalpojuma. Jā, bet es tad saku tā, kāpēc mums ir jābaro, tieksim, kaut kādi pakalpojumi sniedzēji, kuri atdrodas, tur saņem paņem 500 un kaut kuru stundu, un tad nopērkam spēles, un viņas paliekušas ir. Viena tēva diena, pēc tam ir mātes diena, pēc tam viņiem vēl kaut kādu pasākumu, tā kā, nu, tur uz to var dažādi paskatīties. Nu, vai? Tā ir visi spēles. Un šī gadījumā, teiksim, spēles vešana un aizsaules, nu, piedodat, cik tas izmaksās mums. Tagad tā ir... Vai, ceļam no domas sēdes, Ok, jā, tad normazēja domas sēdes tajā dienā. Nav problēmas, nezinu. Labi, kolēģi. Nē, koordinātors būs vajadzīgs, jūs jūtat, jā? Piemēram, šie visi jautājumi būtu atrisināt jau saknē, tikko iesniegums. Tas arī nāca priekšlikums, ka varbūt mēs nolikumā varam paredzēt viņiem tādu atmirstību. Kontakt personu. Nē, viņi taisa ir palaiz, lai palaukīs, ka mēs izkāvījumies un saprotam. Ļoti pareizi, ļoti pareizi izdarīt. Tas, ka cik daudz idejas nāk. Kolēģi, varbūt tad... Ņemot vērā, ka mums tie viedokļi ir dimateriāli pretēji, tad lūdzums izteikt viedokli balsot. Tad jau... Par šo, jā? Jā, konkrēt par šo projektu pieņemšanas. Anit, balsojam arī? Balsojam 5. Par 4 atturās, līdz ar to tiek virzīt tālāk uz domas sēdi, balsu pietiek. Uz finanšu komitē. Jā, uz finanšu komitē pirmkārt, jā. Un tad droši vien tālāk. Dodamies tad pie 8. Jautājuma par finansiālu atbalstu iedzīvotāju grupas seniora klubiņš pīlācītas projektu pieteikumu mani lūdzu. Jā, tātad arī saņemts iedzīvotāju grupas seniora klubiņš pīlācītas projektu pieteikums finansiālam atbalstam 600 eiro apmērā. Un atkal projektu paredzētu aktivitāt pieredzes brauciens pa Latviju, iepazīstot vēsturiskus objektus un saimnieciskās darbības veicēja pieredze. Darbības pieredze. Nu, lūk, ir ļoti, ļoti pieticīgi aizpildīts projekta pieteikums, nav aprakstīt mērķi un konkrētu uzdevumu. Citiem līdzīgi veidi projektiem ir bijuši norādīt konkrētāk mērķi, un varbūt būtu ieteikums arī šo pagaidām norādīt, un, lai sniedz nākamā mēnesī nu, daudz papildināt. Un arī šajā teiktā runa iedzīvotāju grupās figurē tie cilvēki, kas jau ir vienā, otrā iedzīvotāju grupā snieguši. Nu, kad visu laiku vajag tā kā neskaitāmas reizes sniegt. Aktīvējas paušas vairāk. Jā. Te ir tas gadījums, jā, ka personi jau kaut kādā citā forma tēmā ir bijis iespējams. Arī viens braucīts pieredz, bet tie ir kaut citi, nu viņi jau ļoti daudz to sniegt. Ja teiksim, mēs atbalstam, piemēram, pilsnoliem, vismaz 300 jāatbalstam. Vairāk grupas vada. Nu, liekas,
Man atkal nāk tad doma, varbūt, ka mums ir tos dalībnieks, nu vismaz, ja ne visas, tad nu, vismaz to zināmos jāuzskaita, jānorāda tie dalībnieki, kas ir zināmi, jo, ja tie, piemēram, seniori, kas dosies kaut kādā aktivitātē, tad viņi, nu, vismaz vārdu uzvārdu, nu, tik daudz. No ar pārākstiem, jā, ir tur, kur mēs nezinām, piemēram, šis bērndārs tās, bet, nu, tad tie organizātori vismaz parakstās un to vīziju, jā, un tad atgriezniskā saite ir, bet kaut kādu pamata informāciju mums vajag. Man jau liekas, gati, man tur liekas, to kādā mitrī var atnākt uz to miesniekus, kuru kā es tas tur kaut kā nesmakāt. Nu, labi, bet tad kā tad jūs noreikinās vai paņemsiet, tāpat viņam būs kaut kur jāparāties ar dati, sadarbībā ar mums. Nu, piemēram, nesot čekus, maksājumu uzdāt. Pakalpojums niedzējas, jo viņi jau maksās pakalpojums niedzējumu domē jau skaitīs, es tā saku. Tad, tad to būs grūti monitorēt. Nē, nu, tad jūs tā. Mēs nevedam, ja viņi paši piekritīs savus datus izmantot, tas, kas brauc, tai brauc, jā. Kaut kur jātad. Jā, kā mēs jums. Pirms tas nav noticis, ka viņi nākas šajos gadījumos arī, kad ir runa par kaut kādām ekskursijām, man personīgi prasās, ka tur ir kaut kā, nu, kā viņi izvēlēsies, kur ir tie cilvēki, kam būs tas gods doties un kam nē. Nē, zin kā, es tur esmu piedalījies un redzējis, kā viņi to dara, ja piemēram sēnāri biedrības, tad viņi tur izlēma un izskata, kurš ir piedalījies kaut kādās tālkās pasākumos, kā ir priekšot, un viņiem nesala kārtība. Tā tik vienkārši. Tā ir iedzīvotāja grupa. Tā ir iedzīvotāja grupa. Tā ir iedzīvotāja grupa. Mums pensionāri aktīvs ir. Jā, es tur seniori, kur ir tā meža, kas tā kā piedalījies šajā stādīšanā pāri, ka viņi tur izskatē, kurš tur vēl kaut ko palīdzējas, organizējas. Nu tā tur vienkārši nav, jo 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 tur nav. Labi, varbūt vietas jāži virsam tālāk, bet tomēr viņš nav gatavībā, lai viņa atbalsta. Tas nav tāds visās projekts, kur būtu jāatbalsta. Un tad noraidīt, es aicinātu noraidīt un pārstrādāt. Nu, arī tas, ka jau iepriekš izskanēja informācija par to, ka iesniedzējs jau pirms tam ir parakstījis. Tad nav nojausmas cik cilvēku. Kāda organizācija tur nu tagad? Pīvācija. Tā jau ir jau biedrība. Nu, labi, viņa nav formāla biedrība. Kā mēs ja tikai iet runa, kurš tur iesniec, vai kurš ir aktīvāks organizators, kurš tas papīrs ir rakstīt un visu, bet, noteikti, pielādzīts ir ļoti aktīvā. Tas ir kā formāli, jo šeit atbīrījā varbūt, kurš tur vairāk kaut ko piešāvis un rakstā, jo viņiem arī tur tās, viņi tur ievēlētās, un tās padomēs tur mainās visu brīdi, tur viņi diezgan tādā uzstīmā. Veselības problēmas ar kādām vai vēl kaut kas, arī mēs sadījām. Nu, ja man mazdāk pensionārības, kurš atbalstījām un šim teiksim, nu, tik ļoti neskatāmies uz viņu tādies rakstījumus. Nu, jā, mums jau vajag, ka tas arī būtu labs lokāls. Cik redzētājiem ir pilns? Katrās vienas, nu, pīlācīts vienu lielu tajā, jo, jā, skatīšu, bet esmu pīlācīts kurpusē, tur ir viņi daudz seniori. Vai ir? Jā. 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 Mums ir tas nolikums, viņš tik amoris kā. Jā, tad tāda dilema, ka tikko mēs līdzīgi pieteikumu atbalstījām. Jā. Jā, pārkārši, kad viss kā nepieteicās jau pirmajā gadā. Tas bija pastāstīt, mēs atbalstījām. Tā, tad uzlūkojumi atkal. Šogad viss ir. Nu jā, šeit tur būtās ietās, nu kā formāli kā paskaidrot vai liekot viņu stāstu, bet nu viņi ir tur, teiksim, ka pīlādīts visakrīgā. Viņi, man liekas, jau vēl uz 10, man liekas, tur visā tas meklēki. Nē, nu viņi ir braukuši un runājuši. Jā, tur viņi arī kaut kā strādā mežu stāda, tādien tikai varbūt no cikām tām grupām. Tad varbūt priekšlikums ir virzīt uz finanšu komiteju un līdz domas sēdē palūt un viņiem pasaudzinājums. Un ieteikt precīzāk aprakstīt braucienu. Jo tad jau viņi priežās tālāk pie, jo parasti ir, kas ir tie konsulants,
kas ir tie gidi, tas viņiem sastāda, tur aprēķinas, ja viņiem arī savas līdzfinansējums ir līdz, viņi tur, piemēram, kaut kādu 600 pirksts, viņi apmaksā gidu, viņi apmaksā līdz, tā ir tikai, mēs sakām, viena daļa, tikai, tas kaut Jā, tā ir priekšlikums ir virzīt tālāk finanšu komiteju un dodiet viņiem ziņojumu sēdēt pieteikumu. Lūgums kolēģi balsā. Tā klātsošie nobalsojuši balsojumu slēdzam. 9 par, līdz ar to virzams finanšu komitejos, tad kā jau runāts, līdz domas sēdēja lūdzam viņiem papildinājumu. 9. Jautājums par finansiālu atbalstu biedrības Daugavas Vanagi Latvijā projekta pieteikumam lūdzam. Jā, līdzīgi, jā, kā iepriekšējie, tātad Daugavas Vanagi, kas gan ir biedrība un aizkrauk, lai tad mums cita viņa nodaļa, kas iesniet varētu teikt, ka tā ir biedrība, jā, kas iesniedz šo projektu pieteikumu, un viņi vēlas piedalīties Daugavas Vanagi Latvijā rīkotajos patriotiskajos pasākumos no 2023. Gadā. Un viņi lūdz naudu transporta izdevumiem, ziedu izdevumiem un arī cienestam dalībniekiem. Jāsaka tā, ka projekta biedrība, viss šīs aktivitātes paredzētas ārpus aizkraukas novada, kas neatbilst nolikuma nodaļām punktam. Tomēr projekta realizācijā ir iesaistīta biedrības aizkrauktas nodaļas biedri. Un Daugavas šajā biedrībā gan ietilst tikai 7 biedri, mūsu nodaļā aizkrauktas, un tas skaits nav liels, un viņi vēlas tātad braukt un piedalīties citos pasākumos. Nu, un izdiskutējot, mūsu vidū tas ierosinājums ir tāds, kā atbalstīt davējai ar transporta izdevu nosakšanu. Un tas būtu 289 eiro. Kā jūs skatāt šo tām, jo tur ir paredzēta ziedu iegāde, tur ir paredzēta cienesti, un to visu, ja mēs noņemam, tad paliek transports. Daugavas Vanagi ir arī nozīmīga sabiedriskā organizācija, mēs nevaram tā nu, tā vienkārši noraidīt, viņa darbība ir vērsta uz tādu pilsonisku un uz Latvijas valsts vērtību aizstāvēšanu. Nē, man vienkārši neiet kopā tādā, ja mums pieteikums neatrast nolikumam, un mēs viņam dosim finansējumu, bet kādas izcēkumi. Mēs tā varam darīt. Nē, nu, Anika tā teica, ka tā frāze. Nē, nu kā, nu, tas ir frāze, bet es saprotu, tad, ja aktivitāte netiek realizēta aizsūtījuma nodā, tad pēc nolikuma mēs viņam naudu nedod. Jā, tā pašā laikā tie ir mūsu daudz. Es saprotu, jā, nu kā mūsu nolikumā, es nezinu, juridiski, es emocionāli viss kārtībā, ko es saprotu. Jā, juridikumā. Nu, Es aš domāju, gribu teikt, ka mums ir represētie, jā. Represētie vienmēr tur rikšķilē sabrauc, un viņi jau vienmēr atprasa to, kas ir vēl transportu, jā. Mums ir diezgan viss tā izplūts. Tā specifika. Emocionāli, jā. Emocionālās piekļīgi, viskārts. Tad senioriem arī brauc ekskurs. Nu, jā, konkrētos gadījumus, kur, zinām, Petrun ar šo nolikumu, nu, kaut kādā veidā vajag nofiksēt. Un to nolikumu mēs varam teorētiski var pārstrādāt, nu, Nu, mēs jau domājam, bet šī testa nav iztērēt un pārstādāt. Jā, jo es par... Es par šo biedrību varu arī papildināt, jā, ka man tā ļoti laba sadarbība bijusi, varbūt tiešām jau līdz gadus 10 gadus, tad viņi ir, ko viņi arī sabiedriskā kārtā, ko viņi dara, viņi kopu lažu mašu, viņi ir kavalierus, viņi ir piedalās palīgs veksas, jā, mēs kopā ar viņiem mēs organizējam šo stēlu. Stēles piemenekļa uzstādīšana, kurā tika iekalt arī Lērkvēršu apiņa kaudiet, un tad viņi apmeklēja šos visus, kas ir Lērspenē, Morē, nu, visus šos pasākumus, es zinu, viņi vienmēr brauc, tur noliek ziedus, nu, kaut kādā veidā pašvaldība vienmēr viņus tā kā ir atbalstījusi, jā, no mūsu Lērspenē, kur ir tie kapi, kur viņi arī brauc un piemenekļa. Es pat gribētu teikt, ka mazēlis pensionāri, kas brauc savu prieku, mēģi citu rāpu savu, ja? Bet šeit šie
brauc tie paši arī mūsu iedzīvotāji, kuriem ir politiskais status, un viņi brauc pārstāvēt kaut kādu mildu, nu, vēstures daļu. Tā kā, nu, būtībā vienā. Tur ir kur problēmas atskatām, ka tiešām tas nolikums mums ir jāpūt, ja ņemot šos te gadījumus, nav runa par to, ka viņiem šķiet te nebūs. Tas, ka viņi aizved ziedus un svecītes, tur uzliek, nu, nu, varbūt tas ir mūsu finansējums arī, nu, es nezinu, varbūt labi tu šķīrās vai kaut kas cits, bet, tiksim, uzliktu svecītes, nu, tiem senioriem jau tāds nav, tas tur nav, tas visu arī mācāt. Nav jau vāriešu pensiju. Nav, bet jā, tad, un viņi tiešām, viņi ir brauc kopu, viņi uzliek arī šajos kapos, kas ir mūsu teritorijā, šajos sarežģījumiem piedalījies, ka viņi uzliek šīs svecītes. 11. novembrī, 18. novembrī šajiem Lāčkoču ordeņa kavalieriem jau īsti jau mums gandrīz tā cits organizācijas dāmas, tā kā atcerēšu. Jā. Un viņiem tur atstādījums esmu varoņas līdzības pašvaldībā. Viņi pārstāv mūsu šajās piemiņas vietās. Viņi jau arī nevienas nevienas. Jā, ne tikai degvīles. Tas ir pie stēla. Bet viss kārtībā. Jau tad uzdaisam domes sēdē nolēmiem ieliekam nolikumā vienu punktu, bet atsevišķos gadījumos dome var pieņemt kaut kā savādāk. Paši sev runājam pretī. Man liekas, tā nolikumā šiem politiskajiem, tur ir politiska reprezentācija, tur ir Černobiļieši, tur šie teili, meili, ka tur varētu vēl kādu nianses. Nē, ir emocionāls jautājums, mēs tomēr varam iet. Bet tad to nolikumu uztaisam, tad es nezinu, vienu punktu, kur mēs mācām. Aida, bet tu saproti, šo precedentu nebija līdz šim. Nē, bet mēs esam domāju, mēs tam uztaisam pieliekšu. Nu, ieliekam šodien ārkārt sēdēt, nezinu, uztaisam sēdēt, paklūt jautājumu, ieliekam vienu teikumu, visu pastamoņu. Man jau liekas, ka tūlīt mēs nav būsim stabilīši, mēs esam būsim jaunais sādā. Mēs esam pielikt vēl nav. Mēs jau tās robaši esam pārkāpuši tik senioru grupā tur būs 70, jā? Nē, tas ir specifiski, kā vienmēr represēto pasākumu, ko saka, mēs paliekam ar vienu nosaukumu. Nu, tas ir īpaši galīgi. Jā, tas ir izņēmumi. Jā, tas ir labi, kolēģi, viens otru mēs droši vien šodien nepārliecināsim, tad aicināšu nobalsot un balsojumā izteikt savu. Šodien karsti iet. Šobrīd priekšlikums ir atbalstīt, ja atbalstīt. Pilnā apmērā? Es sapratu, ka pilnā apmērā vairāk mums uzskatā. Nu jā, jo es saku tās svecītes, es viņu nopēc reizi ziedus, uzliek lai plēstenē, nu, svecītes, lai ir mērķībā no mūsu pašvaldības to arī uz. Adi, tavu balsu vēl. Man tas vairāk pārkārās. Svecītes, kā ir aizprāpums. Balstojas slēdzu, astojas par viens atturās līdz ar to, ka virzam tālākiem procesiem to jautājumu. Un tad desmitais jautājums par finansiālu atbalstu biedrības sēļu klubs projektu pieteikumu. Un tas ir tas, ko mēs... Jā, tas bija priekšlikumā, lai tas izskatītu, jā. Nu, lūk, esam saņēmuši arī biedrības sēļu klubs pieteikumu. Par izstādes zelta dzīvības mērķis apvienības pilnēnē, organizēšana izstādes sagatavošana un tās veidošana. Ļoti labi aprakstīts projekts, ļoti plaši saprotam visu sēļu darbību, ir tāda, manuprāt, ļoti laba caurspīdība un redzama visiem un cilvēkiem, ka aicināt iesaistīties ar kopienas talko. Un tā kā tāds labs pamats uzticēties, ka atkal viens labs projekts tiek iesniegts. Viņi lūdz 800, kas arī ir atļautā summa. Gan izstādes iekārtošanai, gan kancelējas preces izstādes noformējumam, pasākuma afišas. Nu jā, un te ir vēl tā pozīcija, kā grūzīts ar atdruku, viņiem ir tāds svēku suvenīri, ko viņi, tā kā, ar ko viņi pasaka paldies, cilvēkiem brīvprātīgajiem, kas kaut ko dara. Nu, ar pašatnīgas logo, jā, grūzīts. Jā, jā, nu lūk, un tā kā aicinājums atbalstīt šo projektu, un viņi iecer. Bet
ir jautājums, jā. Cik tas nevalstās. Sēļa klubs mums jau nav un sēļa kaut kādā reizes. Ne, pirmo reizi, jā, es apatoju. Bet viņi ir jumta organizācija, to visu sēļu. Sēļa klubs, sēļa, salas sēļa. Tas ir dažāks. Tu mēs esam dzīvās sēļa jau tur nekādīt. Cik mums tas sēļa sēļa? Daudz. Parastais lakētis paliek par mīdā. A kur tu cik tu mēs Es atbildēšu uz iepriekš, viņa ir sēlīgs laikas un sēlīgs savs. Sēlī ir atslēgs vārdu, bet loki dažādi. Sēlīgs loki, viņi arī ļoti daudz, bet visam daudz loki. Lūdzu, tad kolēģi atbalstīt projektu pieteikumu. Bet tad man ir jautājums, cik tagad uz domas sēdki nāks, vai mums nevajadzētu kādu apskatu, cik tad ir, cik pietiek vai nepietiek, vai jau iztērēt tā? Jo, tas ir vienāks. Jā, līdz šim bija iztērēti 6200 eiro. Tas ir iztērēts, mums ir 12000. Šodien varētu būt, ka mēs atbalstījām Cik mēs 4% atbalstījām? 5-3 tūkstoši, 3,5 tūkstoši, tad kaut kur? Kā 2,5 paliek. Kā 2,5 tūkstoši mums paliek. 4. Un tādi ir amorfi. Tad balsojums slēdz, atgriežoties pie 10. Jautājuma, kur mums ir 9 par, līdz ar to ir tālākām darbībām uz finanšu komiteju un esam donākuši pie 11. Jautājuma par aizkauts nomad izglītības kultūras un sporta jautājuma komitejas vadītāja iecelšana, tur pieteicējs un ziņotājs mums ir lēlas līdums. Jā, tā ir. Tā te rakstīt. Jā, kolēģi, mēs biju pie tā, ka būdi stādinājām pēc mums pašu personīgā lūguma, jā, un tagad ir tā situācija, ka jums komitejas ietvaros un jāaizvirs savus priekšādātājs un arī savus vietnieks, tā kā droši vien, ka pirmais solis ir pretendenta izvirzīšana. Es pierakstīšu. Es tā kā gribu varu virzīt, ka priekšsēdētāji viņš ir vietnieks šobrīd ir iedziļinājās darbā. Lots? Arvis neiebilst? Arvis neiebilst. Es gribētu pārmaiņas pēc Sarmu Beinski izvirzīt. Man patīk viņa aktivitāte šeit. Pierakst. Un enerģija. Lai noslēdā pietiek. Ko? Tik maza konkurence? Garlaicības, ko? Vēl jau vietnieku. Tāda nolemtības sajūta. Vēl jau vietnieku. Tā, nav kas tevi izvirza. Bet tad varbūt arī vietnieku reiz izvirzam un tad jūs balsošanas. Kā viņas var organizēt? Atklātā veidā, jā? Atklātā. Kā tu biji? Jā, tad jūs abas kolēģis, savas deputātas kolēģis pazīstiet. Abi viņi ir izlītoti, kulturāli un sportiski. Un plus vēl arī šī tad 2 gadu pieredze, jā. Apjoms darba, apjoms un teritorija. Un pietiekoši atbildīgi lēmumi, iespējams priekšā mums vēl ir, jā. Tā kā jābūt ar aknu. Tā ir, jā. Nu, tad es teikšu tā, tad pirmais tika izvirzīts Arvis Upīts. Paceliet rokas tiem, kas balso par Arvi. Es tad skaitīšu. Labajā fantāzijā. 1, 2, 3, 4, 5. Paldies. Paldies. Kas pret? Kas atturās? 1, 2, 3. Paldies. 4, 5. 4. Es uzsvaru. Ok? Tā, tad jau iznāk tā, ka par otru vairs nav jābalst. Piedot, jā. Ievēlēt. Bet, nu, apstāvās. Bet tad, ja es balsotu pret, tad es sanāk, ka es arī nebalsu, bet es nesaprotu.
Ne, mēs zinām, ka tur bija pieci pārti un četri, ja kurā gadījumā ir pret vēlpārās. Tad to tāds pārsvars ir kā tiem pieciem, un tad lēmums, ka lēmums ir pieņemts, un mēs varam apsveikt karu. Labi. Sarāk balsi. Satrinēšu. Kā? Nu, tas būs jāizgaļā. Cilvēkā pilgst. Tālāk ir nepieciešams vietnieks, kurš palīdz darbā, kurš aizvieto, kurš strādā komandā. Tā. Es drīkst gribētu virzīt šai kandidatūrai cilvēku, kurš varbūt ir spēcīgāks par mani jomā no šiem trim, kas komitejas dienas kārtībā ir, kas ir kultūra, respektīvi cilvēku, kas kultūras jomā, man liekas, no A līdz Z bijis un izglītots un strādājis dažādās pozīcijās, tad mans priekšnes būtu Anito Strausku virzīt kā komitejas priekšsēdētāja vietnē. Sportās pats gadus pēc jūtos. Jūties. Jā. Mums vajag lēs. Fiziskais. Labi, mums viens pretendents, lai spēle tiek uzturēt. Ļēgi kāda. Labi, paldies. Anita ir viens pretendents, tad līdz ar to jau nav cita kandidā papildus. Anita spēcīgs pretendents. Jā, pretendents. Pat jāmas. Labi. Kas ir par to, lai Anita Strauska jūtu no šī brīža par šīs komitejas vadītāju? Pats liet rūt. Kas par Anita? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pat visi deviņi, ne? Nu, kāpēc? Es jau nebalstāpēc. Kāpēc? Kāpēc ne? Kāpēc tev palīdz? Es, kad biju saimā, es arī ājas pa sevi balsošu. Man bija tik morāli, ētis, grūti. Bet tas ir jātadēļ savi. Tad visi, 100% ir apsveic samāni. Apsveic mums. Ir, tik saimā mēs balsojam pavēkāšu. Tur Daiga nebūs nekāda ierasta paskaidrojuša. Tas būs protokola izraks, tas nav nekāds pat lēmums, jā, tas ir vienkārši balsojums un priekšējais, kas ir par pamatu un piedrīkā. Tad var slēgt. Paldies. Jā, teikt, ka es vienkārši slēdzu komiteju, mēs balsojam tajā jautājumā. Ok, un tad komitejas jautājumu, balsojums, komitejas, sēdzējums. Un galds.